Čau! Mēs esam atbraukuši uz kārtējo jauno vietu, ko šogad es piekopju braukāju, nevis pa vecajām izmīdītajām vietām, bet pa jaunām interesantām pārsteiguma pilnām. Un galvenais, ka katru reizi arī ir visādi pārsteigumi un visādas jaunas zivis. Nu, ne gluži jaunas, bet visādas tā kā negaidīti momenti un tā tālāk. Šodien esam Neredz apkaimē, Dienvidu Susējā. Lūk, kur viņi ir skaistuli. Tikko bijām piebraukuši vietā, kur plānojām. Tur bija aizņemts. Tāpēc nācās meklēt jaunu vietu, bet Mārtiņš ātri saorganizēja mums jaunas iespējas un īstenībā šeit pat izskatās foršāk, jo šeit ir daudz vairāk ūdens. Tur iepriekš bija nu, gandrīz uz pusi mazāk, kur mest. Bet jebkurā gadījumā upīte nav no lielajām, ūdens plašuma nav baigi lielie, bet ir dzirdēti visādi brīnumi, šeit pat karpus esot. Tā kā, nu, kārtējā copas reize, skatīsimies, ko viņa mums nesīs. Un ceram atkal uz kārtējiem kaut kādiem pārsteigumiem. Teica vietējais, kas tur makšķirēja, kad varētu arī iemest uz mazo gruntinīti, uz mailīti, uz dzīvo. Asari šeit arī diezgan paliela un skaista. Tā kā, nu, skatīsimies, diena gara, makšķirs pilna mašīna. Tā kā, gan jau būs interesanti. Ejam! Mūsu gardumiem mums tā kā parasti ir sagatavots pilns ledusskapis ar tārpiem, pilns maiss no copa veikala ar barībiņām manējām. Man arī kaut kā vienpatīgi zilti. Nē, kaut kas ir, ja tie ir brekši vismaz kilogramīgi, tad saimniecei vakariņā mēs saķersim. Labi, viss man ir viss skaidrs. Man ir viss skaidrs. Zivis ir. Daudz nav, viņas būs jāpasauc un kaut ko mēs noķersim. Mūsu īpašie rupjie muškāpuri iesbriedināties jau iecienītais un smaržīgais un garšīgais. Tad būs vaniļa. Es viņu pēdējā mēneša laikā visu laiku jaucu klāt nedaudz krāsiņai, lai ir tumšāka. Nedaudz viņu iedod tonīt. Un, protams, Big Brims. Ja dīprī mēs vienu tur redzējām. Perfekts sastāvs, gandrīz vai jebkur. Ja ir straujāk upe, šita strauma iztās, ka vispār gandrīz nav. Ja ir straujāk upe, tad Pro Rivers. Bet Pro Rivers, viņš tās diezgan ļoti smaržīgs. Tāpēc es viņu jaucu, kur es gribu, lai mana barība ir tāda košāka. Un reku tos baltos muškāpurs. Šitādi te smukrekuņu malti liekam iekšā, tieši kā reiši tā paciņa uz 3 kg. Plus vēl, kad šitie uzbriedīs. Tā. Un parādīšu vēl vienu jaunumu noslēpumu atklāšu jums. Stimulators ir gan vanīle, vaniļa un lakto. Stimulators no Van den Endes. Šī ir arī štelle. Ko gribu beidzot ar jums padalīties. Viņš tā kā iesūcās tai barībā, savienojās tik cieši, ka tā visa barībiņa pārklājas ar to pulverīti, tā kā iesūcās iekšā. Un šis ir stimulējošs pulverīts uz ēšanu, un viņš ir ļoti, ļoti, ļoti salts. Jālieto ir vasarā, pavasars, rudens. Nu, tikai agars ūdens vēls pavasars, ka ja ūdens sāk silt, tad viņš derēs. Un, teiksim, rekur ir 100 grami. 1, 2, 3.
Tāds, opā, kā viņš iebira pa traku. Nu, no, lūk. Tāds vāciņš šīs bunģiņas uz 3 kg. Redzat, kā put? Viņš ir tik smalki samalts. Čo, visa mēle jau salda ir, jau nāsis saldas. Viņš ievelkās tajā barībiņā tā, ka tā barībiņa kļūs vēl īpaša. Un šis pulverīts zivtiņai dod reāli pa smadzenēm, tā ka viņa ēd tās barības detaļas un tamlīdzīgi. Tas reāli piesaista zivtiņu. Un, protams, kur arī redzējāt, mēs uzmaisījām vēl belģi, kas vēl pasaldinās, lai mēs tās 15 zivis, kuras mēs redzējām dīperī, lai mēs viņus pievilktu tieši pie sevis. Redzējāt, cik daudz spainī bija ūdens līdz teienai. Tie 3 kg visu viņu iesūca iekšā pirmajā maisienā, tā kā barībiņa ir ļoti ūdens uzsūcoša. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka es esmu uzprojektējis tā, lai jūs varat izveidot sev nepieciešamo lipīgumu tai barībai. Tātad tādu, kādu jums vajag tieši tagad un pie jūsu makšķēšanas apstākļiem. Pievienosim arī zaļos čipsīšus. 3 kg nedaudz vairāk kā saujiņu mēs viņus iebērsim. Ja varētu tos maržu jums nodot. Jā, varēja viņi tiešām smaržu. Netiek fantastiski pieliekot visus tos ingredientus klāt pati pa sevi. Šis sastāv viņš plus vēl tas, ko mēs ņemsīšu pielikām klāt. Jā. Un viņi arī tagad garšo. Es negribu tev dot pagaršot, ja tu saki, es sagribēju. Viņi ir fantastiski salda, garšīga. Un tas pulverīts reāli paliek uz mēles ilgi. Šodien mēs mēģināsim jaunus graudu miksus. Šeit ir trīs veidi. Graudi, kaņepes un kukurūza. Drusiņu mēģināsim šos. Un rekur ir otrs variants, kurš ir parādījies manā veikalā. Septiņu veidu visādi graudi. Šeit ir vienkārši viņi daudz rupjāki. Šeit ir pārsvarā graudi, kaņepe un kukurūza nedaudz. Šo mēs dosim, tā kā zivis mēs redzējām, ka nav daudz, mēs ļoti uzmanīgi šodien sāksim copu. Redzat, vēl pat tārpi man nav uz galda nekādi, bet es jau baroju. Es tagad iebarošu 5 lielās barotavas ar pliku barību. Viņa tāpat mums bija fantastiski garšīga. Un drusciņ graudus iedošu tajās 5 barotavās. 2 es jau iemetu, vēl tad 3 ar nedaudz graudiem. Un pēc tam, kad pirms sākšu makšķerēt, sagatavošu te visu gaļas programmu uz galda. Perfekt, smaržo pēc lieliskiem graudiem. Neko tā. Šitā te. Ielosim iekšā, lai viņi tur nedaudz ir. Viss. Tad vēl, kad sākšu makšķerēt, es viņus sagriezīšu šitajā maļamajā. Ja? Tātad, lai viņi ir smalkā veidā. Akal kā paras mums ir kaņepīte, kukurūza. Bet šodien, kā jau teicu, sākšu uzmanīgi, lai nepārbarot jau pašā startā. Un pēc tam tad skatīsimies, kā mums tā zivtiņa nāks, nenāks, jo nu, pa kreisi ir ūdens, pa labi ir ūdens, reikam pazīst, kāda smuka zāļa josla, sēklis, tā kā tur viss kaut kas var dzīvot iekšā, ir līņi, karpas, ir karūsas, ir tie paši brekši tur var stāvēt. A, ja mēs noķeram 20 skaistus brekšus, nu es, protams, sapņoju pagaidām, tad diena ir vienkārši izdevusies, vai tā ne? Šādi viņi izskatās nemaltā veidā, ar ko zivtiņa, nu, ja viņas nav daudz, var pieiesties.
Redzat, cik smuki viņi izskatās maltā veidā. Smalkas, foršas detaļas. Tas viņi pievilinās un baigi. Hurrā! Tā, tagad es sagatavoju traukus gaļas programmai. Un ēdienkartē līdzi mums netīšām, tiešām netīšām ir paņēmies. Tā, kas te mums ir? Aha, tas ir. Te man ir vecie baltie, bet nu dzīvi. Vecie tas nozīmē, ka ne vakardien ņemtie no veikla. Šeit mums ir motilis, kuru mēs paņemsim nedaudz. Tad mums ir kasteris, vai lietosim vai nē, nezinu. Vēl kā jau šogad es jums rādu, ierastā štelle sasaldēti baltie. Šeit ir pus kilograms sasaldēti baltie. Tos gan es pat drusciņai likšu klāt. Viņus var arī griezt, jo tad viņi neizdala tik intensīvu aromātu proteīnu. Ja? Tad viņi tādi bišķi maigāk un gandrīz vai tur tāda smaciņa rādiņām. Tā kā arī fiški ir saldētos grieztos baltajos. Ja? Un tad sarkanie baltie. Sarkanie baltie, ko mēs arī skatīsimies, ko mēs darīsim ar viņiem. Ja? Nedaudz sasaldēti un arī dzīvā formātā. Sāksim makšķerēt, vai visu šito vajadzēs, tad mēs redzēsim, bet jebkurā gadījumā līdzi tas man ir, jo varbūt visādi. Pēkšņi pienāks normāls brekšu bariņš ar 20 kilo pusotra brekšiem, kas te tipa varētu būt tā. Un tad jau mums visu to vajadzēs, lai mēs viņiem tiktu galā. Pirmais metiens briest. Nedaudz ieliksim uzreiz griestu slieku. Redzējāt, ja kā es ieliku tādas kādas 6 gabals, un šitā te rupi. Tas ir priekš lielas zivs, un mazā zivtiņa, ja paņem to rupjo gabalu, viņa aizvazājās un kādu brīdi točina ir paēdis un nečekarēja jums prātu. Un, kā jau teica, nedaudz tos baltos slīcinās, reku šitādi te. Un reku, mēs ielādējam atkal viņas būrītī, šitā smuka pirkstiņa, čik. Ielādēsim burītī un būs viss labi. Barībiņa, rupjās sastāvdaļas un viss notiek. Tūlīt uzliksim pavadu. Kaut kādu 0,14 atradīsim. Un sāksim topīti. Pavadiņu pie šiem apstākļiem. Startā es izvēlēšos 0,14,8. Japāņu labu pavadu. Desmito allroundā āķīti, jo uz viņu var arī noķert 4 kilo breksi, 100 gramīgi plicīti un tam līdzīgi ļoti labs āķīts. Un pavadiņas garums būs 70 cm. Straume gandrīz vai nav. 70 tas ir tāda normāla forša pavadiņa, ja nu gadījumā mums pirmajā metienā ir visādi brīnumi, paņem kaut kas un tā tālāk. Jo var paņemt arī tur divnieks breksis piemēram. Tā, lai mēs būtu gatavi. Nevis tur sāksim kaut kādiem plāniem diegiem, bet drīzāk iesim uz plānākiem rīkiem, norēsnākiem, ja vajadzēs. Tā. Nu, klasika. Mūsu atdzīvojušies baltie. Uzliksim. Vienkārši viens, divi, trīs baltos. Viss. Priekš pirmās esmas izdarīsim tā. Nu. Operators paies malā, tad es varēs iemest. Un, tā saka, ar divpalīgu. Opā. Gaidam. Sākās mūsu feeder makšķernieka gaidīšanas svētki. Vai arī nedienas. Lemiet paši. Bet no feederī šajā makšķerēšanas veidā. Cik te skaisti. Pastīdies te vēl. Ja būtu tas leņķīts, kur nolikt makšķeri. Vispār būtu foršas. Varētu nolikt viņu uz otru pusi. Bet mēs vēl makšķerēsim ar otru makšķeri. Man šodien ir viens eksperiments padomā. Jāizmēģina viens no man iedotajiem aromātiem.
un no lejamajiem, nu tā kā no lejamajiem piedevām. Un to es uzjaukšu visu tā pati barība, tikai es nobēru nost nedaudz un nedamitrināju. Paņemšu vēl ar to aromātu damitrināšu un uztaisīšu otru distanci. Ja vienu mēs metām tur, 48 metri, tad otru visdrīzāk es metīšu vienkārši šeit pretī, kur bija tas zacepiņš, tur kaut kādas zivtiņas mums rādīja, un kaut kādas arī ap 40 metriem vai 45, tā kā lai arī būtu tuvāk zivīm, un paskatīsimies, pie kura punkta tad mums kaut kas notiksies. Bet nepilnu minūtu stāv iekšā makšķere jau, un nekas nenotiek. Nav nekādi tr-tr, nav nekādas mailes, nav nekādas sīkās zivtiņas, ar citu ar krastu es arī nevienu mazo zivtiņu neredzēju, nevienu. Kaut kas te noleca bišku, bet ar krastu mazās zivtiņas pat nebija. Starp citu jāpamet, jo šeit asari esot, kā jau es jums teicu. Un tā kā mēs esam ar filmētāju divatā, mēs drīkstam izmantot četras makšķeres. Viņam divas, man divas. Viņa divas makšķeres vai vienu, tur lai nav jāčikarējās. Ja mēs noķersim mazās mailītes, iemetīsim uz asari, vai uz dejeb kādu plēsēju. Šeit strādāsim uz tā hop, sapīte bija uz slieciņu. Tur redzi, ko kaut kas sāk notikt. Bet tur iepriekšējā arī metienā mailīte uztirināja. Bet tagad ir trīs slieku gabalu un to stiprāk uzrāva. Nu, tie pīderi ir tik forši un mīksti un jūtīgi, ka tas varēja būt viss kaut kas, bet nu maile. Uz slieku baigi nevajadzēja ņemt. Bet nu, pirmajos piecos metienos šis tas sāk notikties. Pīderi cope var sākties. Mazās zivtiņas ir vienmēr. Viņas uz barībiņa pievilinās ļoti labi. Tāpēc bez viņām jau nekur. Bet mēs jau zinām, kā ar to cīnīties. Ar to cīnīties. Tikai un vienīgi viņas pārbarojot. Tā, otru punktu mēs izvēlējāmies visdziļākajā vietā. Ja tā makšķere mums ir, tā kā, kur bija kaut kādi 3,7 metri, 3,6, tad šī makšķere mums ir 3,9 metros. Visdziļākajā vietā, kur nebija vispār nekādas dzīvības dīperi. Kāpēc es viņu tā izvēlējos? Jo man nepatika, ka es noķēru to maili. Uz tās makšķeres un es gribu pastīties, kas būs dziļumā, kur sīko zivju un vispār neviens zivs nebija. Vai kaut kas pienāks vai nē, jo mēdz būt tā, kad tur tās sīkās zivtiņas tā kā arvien aktīvāks un aktīvāks kļūs vairāk uzbarojoties punktam. Un tai lielai zivī būs neomulīgi vai nevēlēšanās nākt tā kā pie tās ballītes klāt. Bet, ja ķersies sīkās un pazudīs, nu tad stabili kaut kas pienāca. Nu lūk, un šeit tā, tad ja te neķersies tā kā nekas, tad šeit ir lielāks iespējas lēni slinki makšķerējot, reizi 10 minūtēs pārmetot, griežot, teiksim, kā te divoši iekšā, tikai baltos, varbūt kaņepīt nedaudz. Nu, kaut ko drusiņi no graudiņiem, lai ir tur ko lasīt tai zivī, tā ka viņi atnāk, jo viņi jau uzreizām neklūpta māķiem virsū kā līdaku voblerim, ja. Tā kā tā zivtiņa. Tāpēc arī ir griežam vaļā breksi, kad kūpināsim vai cepsim, a viņš pilns pieēdies. Ne, jo viņš pieēdās 6 sekundžu laikā. Atnāca, iesmēla sauja, ja uzreiz paņēma jūsu āķi. Ne, tā nav. Tāpēc ir vajadzīgs tās rupjās sastāvdaļas, griezta gaļa, jā, tārpi, baltie tārpi, slīcinā. Tāpēc te ir visi tie, par ko varbūt daudzi tur smīkņā vai ha-ha-ha tur pamēģina noķert uz sauņu barības. Tā nav. Tāpēc arī ir visi šīs manipulācijas, lai to zivtiņu varētu ķert veiksmīgāk. Ko es arī rādu, kurš grib uztver, negrib neuztver.
tā, izvilku tikko mailīti kārtējo. Un red, kur mums visa aukla ir puņķos. Tas nozīmē, ka pie punkta kaut kādas puņķainas zivis ir. Cerams, ka tie ir brekši. Tikai interesanti, kāpēc viņš neņem. Vai arī viņš nepaspēja paņemt, jo mailīte jau bija virsū pa ceļam. Nu, jebkurā gadījumā aukla iznāca puņķaina. Viennozīmīgi tas nav no raudiņām. Dienvids uzsēs pārsteigums kārtējais. Neliels, bet izsās kamēra līnija. Cik bija līnija? 25. Tad 25 stabili. Na? Dienvids uzsēs smukulīts. Rekari, iepriekšējais metiens bija tām gļotām. Un uzreiz ar fantastiski skaistu copu paņēma šis te zeltainais līnīts. Super! Un atkal ir tie pārsteigumi, nevis banālie brekši čūpām. Super! Smukiši! Liksim maistā!